Re, viss ēters ir te! Ģeopolitiskā krīze un karš Ukrainā, kas licis visai pasaulē pārvērtēt savu līdzinējo drošības politiku, arī Latvijā mudina domāt par iespējām aizsardzības sektoram nepieciešamo nodrošināt šeit pašu spēkiem. Latvijas uzņēmuma interese par produktu un pakalpojumu piedāvāšanu aizsardzības nozarei esot pieaugusi. Un šorīt skaidrosim, kāda ir uzņēmēju iesaiste Latvijas aizsardzības stiprināšanā un kuras nozares ir tās, kurās saņemam vairāk investīciju. Iztaujāsim Elīnu Egli Ločmeli, Latvijas drošības un aizsardzības industriju federācijas valdes priekšstādētāju. Labrīt! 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 Mēģinot tā sazemēt šo pieteikto tematu, varbūt mēs varam lūgt iezīmēt par to kopā, ja nu, cik labā situācijā mēs esam, ja mēs runājam par noteikti, Latvijas iespējām attīstīt militāro rūpniecību, kādā fāzē vai attīstības ciklā šobrīd mēs atrodamies. Šobrīd mēs esam ļoti darbīga laika perioda sākumā, jo gan Eiropas, gan arī Latvijas politiķi ir lēmuši par lielāku atbalstu aizsardzības nozarei. Tas nozīmē arī vairāk darba industrijai, vairāk darba arī zinātniekiem. Un šobrīd uzņēmumiem ir ļoti kars darba laiks. Tie, kas ir apstrādes rūpniecībā, strādā divās, trijās maiņās. Tāpatās, kā daudz citi tautsaimniecībā arī cīnās par izejvielām. Un arī, protams, saskarās ar darba spēka jautājumiem. Kaut gan, nu, tiksim, uzņēmumos, kas strādā aizsardzības nozari, darbinieku atalgojums parasti ir augstāks kā vidēji tautsaimniecībā. Varbūt darba spēka problēmas mums nav tik asas. Bet kopumā ir tāda ļoti, ļoti pieaugoša attīstības fāze. Un tas varbūt mūsu izaicinājums ir saprast, kas no tā, ko mēs darām, būs nepieciešams Latvijā. Lai tās savas ražošanas jaudas varētu atvēlēt arī eksportam, jo principā visi arī federācijas biedri, kas kopumā apgroza vairāk kā 750 miljonus eiro un 80 miljonus eiro atstāja nodokļos Latvijā, galvenokārt eksportē uz NATO dalību valstīm. Mhm. Bet kopumā, kā jūs raksturotu tā uzņēmēju tieši interesi par spēju, vispār iespēju piedalīties nu, tieši Latvijas aizsardzības stiprināšanā un arī pretējies, respektīvi, cik liela mēs redzam ar tā valsts interesi tiešām mēģināt aizsardzības resoram nepieciešamo atrast ražotāju tepat uz vietas pirmām kārtām. Nu, vispirms jāsaka, ka aizsardzības nozara gan Latvijā, gan Eiropā savas rozā brilles pazaudēja pirmā Ukrainas okupācijas reizē. Un ļoti liels aktīvs darbs ir sācies jau no 2014. Gada. Un no 2016. Gada Latvijas uzņēmumi arī tiek aktīvi iesaistīti lielos attīstības spējas projektos. Līdz ar to mēs nodrošinām līdz 30% lokalizāciju šajos projektos, tātad piegāžu drošību. Un kopumā mēs redzam arī ļoti lielu atsaucību un atbalstu gan no Nacionālu bruņotiem spēkiem, kas testē mūsu produktus, iesaist mūsu produktus militārajās mācībās. Un, protams, arī no aizsardzības ministrijas, kas visdažādākos veidos atbalsta arī mūsu eksporta aktivitātes. Par konkrētiem produktiem nedaudz parunājam, jo varbūt tas priekšstats dažiem varētu būt aizsardzības nozare. Nu, tad tur ir haubicis, dažādi lādiņi, vienkāršākajā gadījumā varbūt karavīru apģērbi, ķiveres, bet īstenībā tas taču ir ļoti plašs arī dažādi specaprīkojumi, papildu aprīkojumi un loģistikas, sakaru, komunikāciju un ārkārtīgi daudz. Tas, protams, tas ir gandrīz vai pilnīgi viss. Ja? Un kā jūs sākumā teicāt, sazemējot ja, to piedāvājumu, tad, protams, armijai ir vajadzīgi gan tie, kas kvalitatīvi izmazgā formas, gan tie, kas viņus apģērbi, gan tie, kas pārvadā, kas nodrošina lielos remontu, uzturēšanas darbus dažādām platformām, transporta platformām. Un, protams, ka tie ir sakari, tie ir dažāda veida sensori, novērošanas risinājumi, tie ir droni. Nu, viss plašais spektrs uz jūras, zemes gaisā un šobrīd arī kibertalpā un kosmosā. No šīm daudzajām jomām es pieļauju, ka tieši šeit diezgan daudz ko varētu būt vienkāršāk arī tapināt vai radīt nekā, ja mēs runājam par smago bruņojumu, piemēram. Tad kā ir ar to sadarbību starp, no laikam tās trīs tūras jāveido zinātne, uzņēmēji, un valsts aizsardzības resursi, droši vien tur tas savstarpējais sinerģijas moments. Jā, nu tā mūsu konkurētspējas priekšrocība ir lietas mēģināt izdarīt pašiem ātrāk. Un tā unikālā lieta ir, ka
situācijā, ja ir laba sadarbība ar Nacionālo bruņotiem spēkiem, kā tas ir mums Latvijā, tad ir iespēja šīs lietas arī izmēģināt. Un tā ir vislielākā pievienotā vērtība, ko industrija patiesībā arī no armijas Latvijā sagaida. Un, ja mēs skatāmies uz varbūt tādiem pēdējo pāris gadu tādām lielākām aktivitātēm, tad pavisam nesen ir noslēdzies kārtējais Nacionālo grantu konkurss, kurā uzņēmumi, kas sadarbojās ar zinātniskām iestādēm, sadabūja vēl papildus bonusiņus par šo sadarbību, bet pieteicās nacionāliem grantiem. Tūlīt redzēsim gan jau rezultātus. Pagājušā gada nogalē ļoti, ļoti veiksmīgi valsts pirmajā aizsardzības pētījuma programmā nostartēja Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki. Un tepatās jūlijā arī Eiropas aizsardzības industrijas un kosmosa ģenerāldirektorāts izziņoja arī savus uzvarētājus savā aizsardzības fonda projektā. Un, tur mums ir gan trijos projektos tiešā veidā iesaistīti uzņēmumi, gan mums ir arī gan Latvijas universitāte, gan Rīgas Tehniskā universitāte iesaistījusies ar savām kompetencēm. Tad Eiropas aizsardzības fonda projekts ir vēl pašlaik aktīvs. Jā, jā. Šobrīd notiek ļoti aktīva fāze konsorciju veidošanai ar partneriem Eiropā, jo nu, kārtējais miljards ir izsolīts un līdz novembrim ir pieteikšanās. Tā kā šeit mēs ļoti aktīvi strādājam sazobē gan ar mūsu partneriem Eiropā, gan ar mūsu aizsardzības ministriju un ar uzņēmumiem, lai piedāvāt savas spējas, ja, jo, teiksim, šajā pēdējā uzsaukumā tur ir gan lāzeri un kvantu tehnoloģijas, tur ir kiberdrošība, tur ir, teiksim, dažādi risinājumi 5G vidē, tur ir paplašinātā realitāte. Ja. Tā kā tās ir tās jomas, kurās mēs šobrīd arī ļoti aktīvi esam sevi pierādījuši. Skatīsimies, kas būs tālāk, un jebkurā gadījumā arī ir ļoti liels iespējas attīstīt produkts un uzņēmumus. Es aicinu nekautrēt un nākt uz aizsardzības nozari. Ir tā, ka kautrējās vai pabikstīt vairāk? Ir kautrējās, jo patiesībā jo mēs runājam par to, ka vēl pagājušā gada nogalē man bija jālūdz mediju palīdzību un jārunā par to, ka aizsargāt savu valsti ir ētiski, ka tas ir ētisks bizness. Jo visa Eiropa, veidojot savu taksonomiju, stāstīja par to, ka tā nav ilgtspējīga nozare. Ja? Tā kā tie paradoksi jau netrūkst un, protams, tie mīti par to, ka viss ir ļoti sarežģīti, slepeni un vēl neskā, ja? Es domāju, tagad, kad mājasaimnieces un mākslinieki visi zina, kas ir Javelin un ko viņš dara, ja, protams, vairs nav jātērē laiks un enerģija uz teiksim, šādu mītu apkarošanu. Bet kopumā ir arī virzība ļoti lielos tempos notiek pēc Madrides samita un arī Latvija pievienojās gan NATO inovāciju fondam un DIAN, tas ir akceleratoriem. Tad tās ir iespējas jauniem cilvēkiem, jaunām idejām nākt industrijā. Kopumā jūsu vērtējums par to, kā ražošanas koordināciju un kontrolas sokas, jo es saprotu, ka šobrīd jau uzņēmēji ir tā kā pauduši vēlmi nākuši klajā ar iniciatīvu par valsts kapitāla sabiedrības izveidi, kas kontrolētu šo te militāro ražošanu, vai tas nozīmē, ka tur ir gana daudz, ko varētu darīt vēl efektīvāk, labāk, ātrāk, koordinētāk? Šajā gadījumā tā mūsu vēlme arī ilgtermiņā jau ir bijusi tāda, ka valstī pie noteiktiem kritiskiem pakalpojumu sniedzējiem būtu jābūt daudz lielākai kontrolē. Tātad, ka viņi arī var šos uzņēmumus pāraudzīt, arī noteikt to, kas tad ir investori šajos uzņēmumos un kāda viņa ir attīstības stratēģija. Un mēs redzam, ka, teiksim, ikvienu patiesībā vakara Eiropas valsts, ja mēs raugamies, tad tur ir viens šāds lielais līderis, kas nodrošina galvenās šīs te aizsardzības spējas. Latvija ir gājusi citu ceļu, un līdz ar to šobrīd mēs raugamies, kas ir tās jomas, kurās industrija nav gatava investēt, jo tas pieprasījums tieši priekš Latvijas tirgus un iespējams priekš Baltijas tirgus nav tik liels, kur acīm redzot būtu valstī jānāk iekšā ar savu finansējumu. Un tā ir tā lielā izšķiršanās un protams, ka ir bažas par to, vai tas nekropļos tirgu un vai tas paliks tikai tajās jomās, pa kurām mēs esam vienojušies, vai būs vēl kādas citas jomas. Tā kā tas ir varbūt šobrīd tāds nu, diezgan svarīgs saruna objekts. Sarunas noslēgumā tešos vārdos tomēr vai pārsteigumos tomēr jāpajautā, tā ir aktuālā lieta šajās dienās. Starptautiskā konference, kur eksperti sprieduši par kodoldraudu riskiem un to novēršanas pasākumiem, arī jūs esat tajā piedalījusies, vai nu, tādas galvenās dažas tēzes atziņas ir
tāds zināms pasākumu kopums, kā šos riskus saturēt, minimizēt? Jā, vispirms jau jāsaka, nu, laikam arī tā Covid krīze palīdzēja civilu militārās lietas aktualizēt un civilo aizsardzību arī sakārtot. Un šobrīd gana daudz lēmumu ir pieņemta par atbildību, kas ir uzdota pašvaldībām, organizējot civilās aizsardzības pasākums. Par šiem jautājumiem arī visu septembri mēs runāsim ar blīvāk apdzīvotajām Latvijas pašvaldībām. Bet, protams, ka Ukrainas mācība ir par to, ka viss, kas ir saistīts ar ķīmisko, bakterioloģisko, radioaktīvo un atomu apdraudējumu, ir aktuāls arī Latvijai. Un, jā, Latvijas universitāte sadarbībā ar Čehijas aizsardzības universitāte šajās dienās arī noslēdz savu sadarbības kolekviju, lai identificētu tās jomas, kur tad mūsu zinātnieki un biznesa nākotnē varētu palīdzēt, lai nu, tīri, kā saka, fizisku produktu veidā piedāvāt cilvēkiem atbalstu, tad, kad notiek saindēšanās. Tad zinātnisks atbalsta punkts arī turpmākajai aizsardzībai, kas, kā jau mēs saprotam un apzināmies, būs būtiski un aktuāli arī turpmāk. Paldies! Paldies par sarunu. Elīna Neglē Ločmēlē šeit no Latvijas drošības un aizsardzības industriju federācijas runājot par to, kā vietējie pašmāju uzņēmumi var, sadarbojoties ar aizsardzības nozari, pielikt savu roku arī mūsu valsts drošības